Sveiks! Šodien parunāsim par atšķirībām starp Husāra Djuku un Husāra Nobu. Tātad Djuks ir tāds slick carriers, un Nobus ir lielais proper carriers, kuru var baigi uzbūvēt. Galvenā atšķirība uzreiz, ko visi pamanīs, ir aizmugurē mums Nobum ir laser cuts, pause webbings un ir rāvēja ziperi priekš backpaneļiem. Husāram ir liels piedāvājums, drīzumā būs mugursoma arī pie mums, kas montējas gan uz rāvējiem, gan uz moles, gan arī kā vienkārši mugursoma. Mazā saut mugursoma būs drīzumā. Djukam pa standartā nenāk nekas uz muguras, principā varam uzlikt tikai pačus un, kamberbans, protams. Bet viņam ir tāds speciāls panelīts no Husāra, kuram pieliec klāt, un arī būs pause webbings. Rāvēju gan viņam nav, un nav variantu, kā tos pielikt. Tā ir tā vislielākā uzreiz pamanāma atšķirība. Otra atšķirība ir plecu sistēmā. Nobus nāk ar diezgan stipri polsterētiem plecu paneļiem, bet tie ir noņemami, bet apakšā galvenā atšķirība, ka Djukam ir fiksētie pleci, viņi tādi, kādi viņi ir, viņi tādi arī būs, jūs nekā viņus nevarat nomainīt. Varat pielikt, protams, plecu paneļus, bet shoulderpēdus, tā saucamos. Bet tā ir vienīgā modifikācija, ko varat veikt. Nobum atkal ir visādas, gan bakļus var uzlikt plasmasas, quick release, gan kobru. Es personīgi lietoju kobras variantu ļoti labi. Viņa ir nereāli izturīga, protams, kā jau zinat, kobra praktiski neiznīcināma. Ja kaut kuru, teiksim, braucot mācībās, nometat viņu skanijā nometat uz grīdas, kāds uzmet lielo mugursomu, polimēra, plastikāta bakļi, viņi var saplīst. Viņi tāpat ir ļoti izturīgi, bet var gadīties visādi. Djukam atkal mēs nekā nevaram to nomainīt, tad viņa pleci ir fiksētie. Priekša mums abiem principā ir ļoti līdzīga. Abiem ir velcro panelis priekš identifikācijas zīmēm. Te ideāli der mūsu jumbo pači Latvijas, bet Nobum ir admin panelis uz velcro. Es baigi nevēršu, jo to troks negribās, bet ir labs, ļoti diezgan liels, iet vislielākie telefoni, pat ar lieliem aizsarkeisiem, turies iekšā. Kartes, protams, blociņi, pildspalvas, tur ir arī nodalījumā elastīgie organizeri. Djukam atkal nav nekā. Bet abiem var uzmontēt, teiksim, UD cases un visu tam līdzīgu, jo ir pause webbings apakšā laser cut. Te ir, teiksim, vēl Nobum priekš PTT pogām, push to talk. Djukam atkal nav, un te ir vēl visādiem paneļiem, kaut kādiem arī pogām, kaut kam vēl viens organizers. Tas nav pause standarts, tas ir vienkārši loops, korduras. Tātad šeit mums nav nekā, bet abiem var uzmontēt paneļus, tātad priekšējos uz kazuma bakļiem. Nobum viņi ir noslēpti, bišķi aizsargāti vairāk. Djukam vienkārši viņi ir. Tie ir noņemamie. Viņus var noņemt, ja tu neliec nekādus paneļus priekšā, čestrigu, teiksim, velc pāri, viņus var noņemt. Arī Nobum to var izdarīt. Nobum ir vairāk līmeņu mounti priekš bakļiem, un tur var, teiksim, G-hooks izmantot vēl labāk. Djukam mēs arī, teiksim, piedāvājam vienu paneli, kas ir uz G-hookiem, bet viņš nav ideāli derīgs, jo viņš nav no Husāra. Varbūt nākotnē būs arī Husāra varianti. Vēl ir atšķirības tādas, ka, teiksim, no organizācijas viedokļa Nobum ir bišķi vairāk visādu montēšanas vietu, ar atkal visādām pogām, vadiem, bišķiņ vairāk organizācija, bet Djukam arī ir pietiekami daudz. Iekšpusē viņi ir absolūti vienādi, atšķirās tikai tā plecu lensu sistēma, jo Nobum viņas ir bišķi noņemams, un tur var uzlikt atkal bakļus. Bet apakšā ir tātad, tas nav īsti velcro, bet tas ir tāds filtsveidīgs audums, uz kura mēs liekam polsterus. Kāpēc tas ir labākais risinājums? Jo noņemamos polsterus mēs vienkārši varam noņemt, iemest veļas mašīnā, iztīrīt. Ja ir fiksēti tīpaši ērmeši, viņi
pievācas ar visādiem gružiem, protams, sviedri, vispārējais netīrumi, un viņus mazgāt, var, protams, visu kerjeru iemest veļas mašīnā, bet ļoti jāskatās, teiksim, par svaru, ka nepārsniedz, teiksim, viņš piesūcoties, viņš var būt ļoti smags, un veļas mašīnām, mēs zinām, ne visām ir, teiksim, tie 8 kilogrami, jā, tur pārsvarā visām 3-4, jā, un tas var sabojāt jums veļas mašīnu. Protams, arī visādi citādi var kaut kādas lietas saplēst, tos pašu plasmas būtu jānoņem bakļus un tam līdzīgi, jā. Tāpēc, vislabākais risinājums noņemamie padi, viņus viegli noņemt, izmazgāt, iztīrīt, un, ja teiksim, velkam pāri kaut kādām polsterētai jakai, ko gan nevajadzētu darīt, jo tas sapresē pildījumu, bet, teiksim, kaut kādam flīsītim, kaut kādam gridflīsa kreklam, termoveļas kreklam, ja velkam pa virsu, varbūt mums nevajag to polsterējumu, tad mēs vienkārši noņemam padus un liekam viņus tā, būs tuvāk pie ķermeņa, bišķi ērtāk. Protams, vairāk bišķi svīdīsiet. Tas ir tās galvenās atšķirības starp viņiem. Principā viņi abi supermodulāri. Viņiem abiem vienāda kamberbandu sistēma, velcro, kas ir labākais risinājums. Mēs varam izmantot ne tikai Novus sets, ja teiksim, ja tev ir kaut kāds jau kerjers pieejams ar velcro, bet tu gribi upgradeot uz kaut ko bišķiņu labāku, advancētāku, tad tu vari nepirkt, teiksim, tas ir tā atšķirība no citiem ražotājiem. Ir līdzības ar citiem, bet lielākā daļa ražotāji pārdod komplektu, gatavo komplektu, vienkārši izmēru un krāsu variācijas ir. Novus Husārs pārdod atsevišķi pleitbēgus, un visu pārējo tu piepērc klāt. Tas arī no budžeta viedokļa ir bišķiņ ērtāk, ja tu nopērc pleitbēgus, un ar laiku tu vari viņu uzbūvēt tā, kā tev vajag, tā, kā tev gribās, ar maksimālu komplektāciju. Ja? Tev nav uzreiz viss jāpērk. Protams, mums ir ļoti vienkārši, tu mums uzraksti, mēs tevi pakonsultēsim, vari atnākt uz mūsu noliktavu. Ja tu pats, teiksim, negribi ar to visu skatīt, pētīt, tad vienkārši uzraksti mums. Ja? Sarunāsim laikus, vai nu dzīvajā, vai nu parunāsim pa telefonu, pa sociāliem, ja? Mēs tev visu pastāstīsim. Bet jā, vienkārši velcro kamberband sistēma, es tagad nevēršu vaļā, būs velcro skaņa, ja? Bet šeit mēs redzam vienkārši montējās kamberbandi. Frontflapi atkal ir, te nav proprietary bakļi, te ir Kazum standarta bakļi. Principā derēs lielākā daļa tirgu esošo čestrigu no labiem ražotājiem. Ja? Mēs nezinām, teiksim, ir daži ražotāji, kas taisa bakļus konkrēti uz saviem produktiem, vai ar citiem viņi nav sadarīgi. Husārs tā nedara, tas arī normāla procedūra tirgu. Tātad tu vari nopirkt no Spiritus plakārdu, tu vari nopirkt no jebkura ražotāja laba un pielikt izmantot. Ja tīpaši, ja tev jau ir, tad tev nav jāpērk nekas klāt. Tās ir galvenās atšķirības. Ja gribi mazliet sīkāk, raksti mums, mēs tev pastāstīsim, parādīsim. Un tas arī viss.